veicina tieši finansiālo labklājību. Lakšmī, jā, tā ir pamata Lakšmī mantra. Jā, un tas augšējais... Tas ir grafiskais Lakšmī simbols. Un apakšējais tas tā kā arī zīmējot. Man ir redziet auskaros Lakšmī, jā. Nu, tas ir sievišķība, tā ir sievišķībā gudrība un naudas enerģijas. Lakšmī ir naudas enerģijas. Un šrīm ir bidža. Bidža ir tātad, ja ir mantra, ir redziet gara, ja, tad bidža ir tā kā uzgalis, viņā ir spēks. Man ir iziet cauri visai dzīvei, man ir fantastiska mācība par durgu, durgas 10 aspekti. Nu, tur visai dzīvei iziet, un tur ir bidžas dots. Un reāli ar viņām strādājot. Nu, es teiksim, ar durga ir drusciņ cita enerģija. Durga ir materiālās pasaules aizgādne. Tad, kad strādā ar durgu, tad pievienojās pilnīgi visas enerģijas. Tas, kuras tev kurā brīdī vajag, tā kā man notika tas, kas ar mani notika, es braucu ar mašīnu, un tad, ja sevišķi es ārpus pilsētas izbraucu, es skandēju, es kliedzu durgas mantru ārā. Ziniet, kā tīra visus blokus ārā. Durgas mantra ir Om Dum Durgājai Namahā. Fantastiski strādā, mašīna vibrēt sāka, bet tas bija vienīgais, kas man nolika pie vietas, lai man nevajadzētu gaudot sāpēs, baidās un visur sakārto fantastiski. Un pieslēdzās tad caur viņu tieši tas, kas ir vajadzīgs. Ja būs vajadzīgs Lakšmī, pieslēgsies Lakšmī. Nu tā. Joga ir fantastiska mācība. Jogu, ja iemācās izmantot un saprot viņa. Un vēl ko es gribēju teikt, es esmu strādājis arī ar 2 Latvijas miljonāriem. Nesaukšu vārdos, tāpēc, ka tas nav korekti. Bet ko es varu teikt? Pasaules bagātākie cilvēki, viņi ir 2 veida bagātnieki. Ir tie, kuriem ģimenēs ir viss kārtībā, kuriem viss iet no rokas, kuriem dzīve ir skaista tiešām. Viņi paši ir veseli un veiksmīgi. Tad šiem bagātajiem cilvēkiem, viņiem ofisos, arī mums šeit Rīgā, viņiem katram ir, ja, ir ofisos telpa, kurā viņi iet meditēt dienas laikā, vienalga, kurā brīdī tu sajūti, ka vajag, un arī darbinieki var iet. Stundu tu vari iet un strādāt, jo viņi saprot, viņi visi strādā ar šo materiālu, ko es jums iedošu, ko es mācīšu. Viņi visi veic meditācijas, viņi strādā ar sevi, viņi zina, kā strādā visuma likumi, un ja ir cilvēki, bišķi kastu likums ieslēdzās, ja, tas arī būtu principā katram jāsaprot, bet ja ir, teiksim, tādi biznesa cilvēki, kuriem fiziski nav laika strādāt ar šīm lietām, ar šīm naudas mācībām, tad viņi maksā un viņu vietā to dara. Es pat esmu masējis, tīrījusi cilvēkam, kas tiešām nav viņam laika, aktivizējis šos naudas punktus. Viņi maksā par to, jo viņiem nav laika, bet viņi visi zina, ko nozīmē tas, ko es jums iedošu. Tā ir īstenībā mācība, ar kuru strādā visi pasaules bagātākie cilvēki. Tas ir pilnīgi. Tie, kas nestrādā, tie sadarbojās ar drusku cita veida naudu. Tur strādā, sevišķi es sāku izmantot melno maģiju, jo melnā maģija viņa pati sačagrēt. Tur atkal bišķi cita tēma, teiksim, naudas punkti vēl ir arī uz kājām, ir 2 čakras, kuras parasti melnā maģija aizķer. Bet es saku, jo tu vairāk gribi sakārtot, jo tev ir vairāk gribās to darīt. Un tad tie, kas to saprot, tiem arī žmiedzu, jo man ir materiāls, izejot tai ēlei, kas man ir bijis, man ir tādas mācības, kas ir no senatnes un arī nākušas klāt. Tātad, tas ir bišķi dziļāk. Tātad tie, kas ar melno maģiju, tie, kas ar to netīro naudu strādā, viņiem ir ģimenēs problēmas, slimības, bērni ir dauņi, viņiem ir parasti visādas krīzes un viss. Ļoti labi var saprast, kāda nauda kuram bagātajam ir. Paskaties uz viņa ģimeni, paskaties uz viņa veselību. Ja viss ir ok, tad viņš strādā ar Lakšmī. Ja viss ir, tad ir. Tālāk. Jūs veļiskās mantras lietojat vai budistu arī? Es tikai klasiskās jogas, budistu. Man budisti patīk, jā, bet es kaut kā nesatiku savā dzīvē budistus. Kāpēc es ar jogu vispār sāku? Tad, kad man notika tas, kas notika, un es prasīju Dievam, tajā brīdī es vēl gāju baznīcā, es jau arī biju kristīta, un es uzdevu jautājumu, par ko man? Es vienmēr esmu bijusi cilvēku centrā. Vienmēr visi man ir mīlējuši, es visiem esmu palīdzējis. Man fantastisks vīrs, man viss ir,
kāpēc man šitik valtai un pūkainai pēkšņi man šis notika, kas notika. Man baznīca, tie egregori klusēja. Atbildes nekādu nesaņēmu. Nākamajā dienā es strādāju datorā, kaut ko man izlec un atvērās joga. Es aizgāju uz vienu semināru, neskatoties pēc kas, un man deva atbildes uzreiz. Un tāpēc es jogu kaut kā, arī sāku tālu, bet es no viņas arī, gribēju atteikties, jo arī tur man bija tādi īslaicīgi rezultāti, jo es jau tad nezināju, kad tas ir 50%, jo tu arī nekad nesaka, ka joga, jā, viņa ir fantastiska, bet tev ir jāveic tie otri 50, tev jāsakārto sevi, tev tava merkaba ir jāattīra, kamēr tev merkaba nav attīrīta, tikmēr, joga tāda īslaicīga. Tā, ka tu zini šīs lietas, es saku, bet tas ir tā, ka tu ej un pamazām, tas jau visu uzreiz jau nevar apgūt. Ir pamazām, bet tas viss ir iespējams. Tas viss nes rezultātus fiziskajā. Jo nav jau jēgas kaut ko apgūt, lai justos, cik es esmu tagad tīrs un daudz. Mājās nav ko ēst, ģimenē nesaskaņas. Tam nav jēgas, tu nevari pacelties kaut ko. Man vajag darbojoties ar šīm lietām mainās apkārtni. Protams, ar otru tu nevari strādāt, bet pat cik es esmu gan māmiņa, gan omīte, tad es esmu atradusi arī veidus, kā palīdzēt saviem tuvajiem, kā strādāt ar dzimtas kārmu tā, kā to drīkst darīt, nevis strādāt tā, kā nedrīkst, jaucoties iekšā. Tas arī ir māmiņām sevišķi jāzina, kā mātes, tēva mazāk grēko, kā mātes bruģēt ceļu saviem bērniem uz elli ar savu mīlestību, visīstāko mīlestību, kādus viņa taisa, tas ir atkal cita tēma. Kā sievas, kas palīdz vīriem ļoti no visas sirds, reizēm viņus aizsūta nāvē, tā kā es savu vīru aizsūtīju nāvē. Manam vīram karmā nebija biznesa, man bija biznesa, man bija gali, es viņam palīdzēju no vislielākās mīlestības. Viņš sāka biznesu, gāju, es viņam piespēlēju cilvēkus, jo man viss bija. Es taču palīdzu savam vīrējam vīram. Tas, ka viņam karmā nebija biznesa, es viņam iejaucos. Jā, viņam dzīve tāpat būtu citādā veidā, bet šī gadījumā, domājiet, bija viegli to saprast. Darbs ar sevi reizēm nav patīkams. Bet, paldies Dievam, to es noskaidroju, jo tad bija emocijas jau pāri, un tas vairs nebija tik, jau nekad jau tev. Viss jau sakārtojās tik, cik tu vari izturēt. Bet, visu var sakārtot. Labi, paldies, mīļie. Atvaino.